Mans nākamais viesis, mūsu nākamais runātājs ir Jāzeps Šņepsts, Aktīvās sabiedrības Preiļas ieras valdes priekšsēdētājs, 7. Saeimas deputāts, uzņēmējs, Preiļu novada goda pilsonis. Labdien! Dien! Kā iet jums? Kāds ir jūsu redzējums? Kādiem jābūt būt krīzes lēmumiem, lai mēs iziet no krīzes spēcīgāki? Kas būtu jādara jūsuprāt? Kā iet jūsu uzņēmumam? Kā jūs tiekat galā? Nu, ja runā pa Preiļu sieru, tā, jo manā vadībā šī nav pirmā krīze, kurā mēs ejam cauri, un tas scenārijs plus mīnus ir vienāds. Bet kas mani šī krīzē, atklāt sakot, mazliet kaitina, tas ir, ka nu, mēs iziesim no krīzes tur stiprāki un gudrāki un tā tālāk un tā tālāk. Bet, lai tas notiktu, ir jābūt noteiktiem priekšnosacījumiem. Diemžēl Latvijas apstākļos, ja mēs tā analizējam esošo situāciju, šie priekšnoteikumi pirms krīzes viņi praktiski ir sabojāti vai saprotamā valodā ekonomiskai attīstībai ir jānotiek pie zināmiem nosacījumiem. Jo mēs tā globāli skatāmies uz mūsu valsts ekonomiku, tad mēs pārsvarā esam pakalpojumu sniedzēju valsts. Un par to liecina arī mūsu iekšzemes koprodukta struktūra. Jo ar pakalpojumu es saprotu ne tikai tur ēdināšanas vai turismu pakalpojumus, bet arī pēc būtības ierēdņi viņi sniedz pakalpojumu. Līdzīgi kā Preiļu sierā administrācija sniedz pakalpojumu, līdzīgi arī mūsu valstī. Diemžēl šis ierēdņu aparāts pa šiem 10 gadiem no iepriekšējās krīzes ir uzbūvējis veselu normatīvo aktu bāzi, uz kura pamata viņš sniedz it kā pakalpojumu. Bet tā ir viņa darbībai, vai teiksim tam certifikātam, saprotamā valodā runājot, ekonomikai ne silts, ne augsti. Nav. Un šīs certifikācijas un dažādas atļaujas un tā tālāk, viņas jau burtiski aug pa gadiem, un patiesībā tas tikai sadārdzina jebkuras preces vērtību, tādēļ padarot mūs nekonkurēt spējīgus ārējos tirgos. Un iepriekšējais runātājs arī teica, ka mums vajag ražot preces ar augstu pievienoto vērtību un tā tālāk. Jā, bet lai viņas ražosim vienalga kādu preci, tāpat viņai ārējos tirgos vajadzēs konkurēt. Un ja runā par pārtikas sektoru, tad ja mēs paskatāmies, tehnoloģijas lielākā vai mazākā uzņēmumā viņas maksās plus mīnus vienādi. Bet pārējos obligātos nosacījums veiksmīgai uzņēmējai darbībai, teiksim, izēviela, energoresursi, ir sevišķi, jo tehnoloģijas jau darbojas ne jau no tukša gaisa. Un viņas mums Latvijā, teiksim, elektrības cenā priekš uzņēmumā, kā Preiļu siera, viņa ir virs 30% dārgāka nekā Eiropas Savienībā, jebkuram Vācijas uzņēmumam. Gāze 40% dārgāka, transporta pakalpojumi 2x dārgāki nekā, teiksim, tranzīta transportam, un darba spēkam ir vislielākie nodokļi salīdzinoši ar analogu strādājošo, teiksim, Berlīnes kādā piena pārstrādes uzņēmumā. Ja? Un līdz ar to, kamēr valsts mērogā nav noņemti šie nelabvēlīgie priekšnosacījumi, tikmēr runāt par to, ka mēs no krīzes iziesim ārā, tur, es nezinu, stiprāki, labāki, es absolūti neredzu šeit pamatā. Jā, bez manies minētajiem pakalpojumu un, teiksim, izēvielas saražotās eksporta, bez jebkādas pievienotās vērtības, šeit es domāju, teiksim, graudus, pienu, ko mēs izvedam katru dienu 100 tonnu uz teiksim, Lietuvu vai Poliju, bez, teiksim, kokmateriālu
nepārstrādāt izvešanas. Jā, mums ir ļoti veiksmīgi atsevišķi gan celtniecības uzņēmumi, gan farmācijas un tā tālāk un tā tālāk. Bet vienalga tas nekad nesastādīs to, teiksim, tādu kopējo mūsu ekonomikas mugurkaulu, jo pasaules kontekstā tā nozīme nebūs tik iespaidīga. Un šī situācijā pagājušajā gada nogalē man bija iespēja tikties ar tagadējo ministru prezidentu un pārunāt šīs visas lietas. Un jā, mēs to risināsim, mēs to darīsim un tā tālāk, bet nu, laiks iet un šodien dienu, teiksim, gan energoresursu cenas, gan manis pieminētie transporta pakalpojumi, praktiski viņi nav konkurētspējīgi. Jo Latvija pēc būtības ir tādā ziņā agrāra valsts, jo mēs ļoti daudz ražojam izēvielu, un izēvielu ar iekšzemes transportu viņu vajag nogādāt līdz pārstrādes vai apstrādes uzņēmumam, un tālāk, protams, arī gatavā prece viņa ir jāeksportē. Un Latvijas apstākļos viennozīmīgi tas ir vainu caur ostām, lielākā daļa, kas iet vainu ar autotransportu, teiksim, Rietuma Eiropas virzienā. Ja? Un šeit viennozīmīgi, kas jāņem vērā, ka pie manis nosauktājām šīm transporta izmaksām, kas ir ļoti būtiski atšķirības, teiksim, ar citām valstīm, viennozīmīgi varu teikt, ka Latgales regions kā tāds pēc tādiem ļoti minimāliem aprēķiniem viennozīmīgi katru gadu zaudē vairāk nekā 60 miljonus. Ja? Tā pašā laikā mums, teiksim, kā tik nav, lai attīstītu šo reģionu, mums ir gan, teiksim, Latgales plānošanas reģions, gan Latgales attīstības aģentūra, mums ir pat Latgales partija, mums ir Saimā Latgales apakškomisija un tā tālāk un tā tālāk. Bet pēc būtības neviens no šīm iestādēm nerisina tos aktuālos jautājumus, kuru veiksmīga risināšanas rezultātā tiešām būtu iespējams attīstīt uzņēmējdarbību un pats būtiskais nenodarboties ar saražotās izēvielas eksportēšu, bet tieši otrādi mēģināt visiem iespējamiem līdzekļiem šo saražoto izēvielu pārvērst produktos ar pievienoto vērtību un tad jau eksportēt gatavo preci. Un kā parādīja gan 9. Gada krīze, gan arī šī krīze, ka viennozīmīgi mazāk cieš tie uzņēmumi, kuri ražo preci ar pievienoto vērtību, eksportē viņu, jo iekšzemes patēriņš, viņš plus mīnus, viņš tādā ziņā nemainīsies, varbūt viņš mainīsies, ja runā par pārtikas sektoru, pa produktu grupām, ja tur, teiksim, kā tagad vairāk lieto tur miltu izstrādājumus, teiksim, pēc manas pieredzes viennozīmīgi ir pieaudzis gaļas patēriņš, ja, ar šo pašizolāciju, tā pašā laikā atsevišķās kategorijās manis pieminētie pakalpojumi vienkārši nevienam nav vajadzīgi. Un mani baida vēl viena lieta, ka līdzīgi kā tas ir ar ražojušiem uzņēmumiem, ka arī, kad beigsies šī cīņa ar šo vīrusu, tad iespējams, ka atsevišķi pakalpojumi arī vispār nebūs vajadzīgi vainu kādu laiku, vai arī vispār viņi pazudīs. Jo teiksim, šādi pašizolācijas pasākumi parāda, ka atsevišķos gadījumos cilvēks diezgan nopietni maina ne tikai savu, teiksim, ikdienas paradumus, bet viņš ļoti būtiski maina arī tādas vispār pieņemtos parādumus kā ēšanas, kā izklaides un tā tālāk un tā tālāk. Un tagad teikt, ka noņemot šos ierobežojumus, mēs atkal visi sāksim iet, es nezinu, uz restorāniem, visi atkal sāksim doties ceļojumos un tā tālāk, un pie mums brauks, ja,
Nu, es tā nevaru teikt. Ja? Un tāpēc es domāju, ka arī skatoties Eiropas kontekstā, es domāju, vēl dažus gadus viennozīmīgi, ja ne ilgāk, nebūs tās turismu plūsmas no Āzijas, no Ķīnas un tā tālāk. Un līdz ar to, teiksim, cerēt uz tādu ļoti ātru, teiksim, situācijas normalizēšanu patiesībā es neceru. Un, protams, jā, mums, ja tā skatās no saimnieciskā viedokļa, tā pašlaik mums ir it kā valdībai priekšā balta lapa, un kādu to lapu viņa aprakstīs, tā arī būs. Un absolūti es piekrītu tam, ka tas, kas notiek tagad, kad mēs vienkārši šajos dīkstāves pabalstos izmaksājam miljonus, Un arī studējam atsevišķus komersantus. Es šeit domāju, Air Baltic dāsni investējot miljonus pamatkapitālā, bet manā uztverē valdībā ir aizmirsusi šī tomēr aizņemtā nauda. Tā ir visa nodokļa maksātāja nauda. Tā nav kaut kādu individuālo personāžu aizņemtā nauda. Un tāpēc manā uztverē, tagad šo aizņemto naudu, līdzīgi kā uzņēmums, ir jāinvestē tajos segmentos, kas tuvākajā vai tālākajā nākotnē dotu atpakaļ naudu. Ja? Un šeit es domāju, ka ir arī tas laiks, it sevišķi ražojošiem uzņēmumiem, neskatoties varbūt uz šo krīzi, bet savukārt no valdības puses, piešķirt naudu, teiksim, papildus jaunu produktu radīšanai, zinātnei, lai šo laiku mēs izmantotu ne tikai tur teiksim, šos miljonus, lai izstrādātu vakcīnu jaunu vai attiecīgi preparātus, bet arī, lai izstrādātu jaunas, preces iespējams, produktus jaunus, ko mēs varam piedāvāt ārējos tirgos, jo pēc krīzes viennozīmīgi tāpat dzīve jau neapstāsies, tāpat mums vajadzēs strādāt, tāpat mums vajadzēs eksportēt. Un vai mēs būsim gatavi tam, un jo pasaulē uz šodien dienu absolūti nav neviena reģiona, nav nevienas vietas, kur teiktu, redziet, mums te ir miljoniem nauda, mums te ir miljoniem cilvēku, mums piegādāja tādu preci, tāds sauklis nav, un viņš nekad nebūs. Un tāpēc mums viennozīmīgi ir pašiem ir jāmeklē, pašiem ir jāražo šie produkti, un pašiem jāmeklē tirgi, un pašiem ir jāeksportē. Un tāpēc, teiksim, ja iet runa atkal pa preļu sieru, tā mēs pēc 9. Gada krīzes šīs savu šos eksporta tirgus sadalījām. Ja, līdz 9. Gadam mums pārsvarā viss gāja uz Eiropas Savienību, tagad tas ir sadalījies, un viena puse, ja ne vairāk, iet uz Āzijas valstīm, Ziemeļāfriku, Un, ja iet runa par sūkalu pulveri, teiksim, kaut vai pagājuši gadu vairāk nekā 8000 tonu, tas viss aizgāja eksportā uz Āzijas valstīm. Ja. Līdz ar to arī, es domāju, ka daudziem uzņēmumiem arī šī krīze liks meklēt jaunus tirgus, un šī krīze būs sevišķi tie, kas nav pārdzīvojuši varbūt to 9. Gada vai krīzi, tad būs tiešām tas ir iespēja laiks. Un šīs iespējas, protams, ir jāizmanto. Ir sevišķi Latvijas apsākļos, kad mums ir ļoti liels tādā ziņā eksporta potenciāls, kaut vai lauksaimniecības visiem teiksim, ražojumā viņus pārvērst produktos un eksportēt tik tiešām preces ar pievienoto vērtību, kuru vērtība pārsniegtu, teiksim, skatoties uz tonnu pārtikas preces vairāk nekā
uz otra 2000 eiro, bet ne jau vienkārši sūtīt izēvielu projām, ja, un tā pašā laikā visu laiku gausties par to, ka redziet, mums nav darba vietas, nav nodokļi un tā tālāk un tā tālāk. Un es tikai varu nosaukt atkal elementāru piemēru, jebkura pārstrādātā piena tonna Latvijā, viņa dod ne tikai augu un samaksātos nodokļus, bet tas ir vismaz divas darba vietas labai apmaksātas ar vidējo algu virs 1000 eiro mēnesī. Un no kā es visvairāk baidos, ka kad šis, teiksim, murgs beigsies ar šiem visiem ierobežojumiem un tā tālāk, ka nesāktos otrais izbraukšanas vilnis, līdzīgi kā tas bija pēc 9. Gada, kad tā, teiksim, paaudze, rupi sakot, teiksim, mani bērni, ka viņi varētu atkal doties projām darba meklējumos uz ārzemēm, un līdz ar to, teiksim, mūsu ekonomiku tādā ziņā atstātu, nu, kā teikt, vairāk ievainojumu. Jo, lai ražotu preces ar pievienoto vērtību, mums ir vajadzīgs kvalificēts darba spēks. Jo, teiksim, Preiļu sierā atkal, teiksim, mūsu piemērs, kad mums ir automatizācijas līmenis virs 90%, ja, nu, mēs nevaram vienkārši paņemt no ielas jebkuru strādnieku un teiksim, likt viņam strādāt, kur viss process ir datorizēts un tā tālāk, un to arī nevar iemācīt vienā dienā, ja, un tāpēc es domāju, ka Tas otrais izbraukšanas vilnis varētu būt pat sāpīgāks, jo, kā es jau teicu, daudzi uzņēmumi, es domāju, viņi arī neatvērsies. Un tāpēc tā bezdarba problēma, viņa būs samērā aktuāla tuvākajos gados. Jo, ja mēs paskatāmies atkal pēc manis pieminētajiem dīkstāves pabalstiem, tad viņu lielums viennozīmīgi liecina, ka tas ir maz kvalificētais darba spēks. Ja? Un otrs, kas mani mulsina mūsu valdības izpildījumā, ir tas, ka krīzes apstākļos viennozīmīgi cerēt uz ieņēmumu palielinājumu, ja tikai tai brīdī, teiksim, tavs uzņēmums vai pakalpojums nav saistīts ar tiešajiem izdevumiem šīs krīzes, apkarošanai nevar un ir ļoti būtiski jādomā par izdevumu samazināšanu, kas ir. Un teiksim, mūsu apstākļos atkal no valdības puses es neesmu dzirdējis, ka ierēdņiem tiktu kaut kādā veidā samazinātas algas vai viņu skaits tiktu samazināts, ja? Un teiksim, tie atbrīvojušies līdzekļi tiešām tiktu novirzīti jaunām idejām, jauniem produktiem un tā tālāk. Tieši otrādi, apmēram kā 9. 10. Gadā mēs maksājām no vienas puses dīkstāves pabalstus, tad mums bija tie saucamie simtlatnieku pabalsti, kur katrā pašvaldībā mēs redzējām, ka tiem cilvēkiem īstenībā jā, viņam pabalsts tika piešķirts, absolūti darbs bija tāds, tur griezt kaut kur grāvī krūmus un vēl kaut ko un dzept taliņu pusdienu, ja? Un nākamajā dienā tas viss bija no sākuma, un tagad mēs ejam atkal, nezinu, kāpēc pa to pašu ceļu, bet ne jau, kā teikt, iepriekšējās pieredzes smēlušies šīs kļūdas neatkārtojam, ja? Un nobeigumā es domāju, ka cilvēks pēc būtības no vienas puses ļoti ir tāds fleksibls, spēj visam piemēroties, un ja vēl ir šī pieredze, tad protams, arī šīs krīzes var arī pārdzīvot. Tai pašā laikā es domātu, ka tomēr no valdības puses, jo jebkurā
ārkārtas situācija, vai tā būtu krīze vai kaut kāda, teiksim, cita katastrofa, no vienas puses ir jābūt mieram, no otras puses ir jābūt konsekventai rīcībai. Teiksim, un daram to, to, daram to, to, protams, vispirms izsverot, lai tas ir lēmums adekvāts, lai viņš īstajā vietā, īstajā situācijā, un to daram. Un vienkārši, teiksim, tagad nezinu, kāpēc varbūt es kļūdos, bet no malas, man liekas, ir tāda situācija, ka tagad ir valdības galvenais darbs, kurā brīdī kādu šos ierobežojumus atcelt. Nu, man liekas, ka tas tā nevajadzētu būt. Manā uztverē valdības pašlaik darbs tik tiešām izsver vainu, kur mēs investējam šo aizņemto naudu, vai mēs viņu vienkārši kā iepriekšējos 10 miljardus mēs noēdam, vai mēs viņus investējam esošajos uzņēmumos, kas ražo preces un teiksim, maksā nodokļus ar domu, ka viņš paplašinās savu ražošanu, vai mēs investējam zinātnē, lai radītu jaunus produktus, vai nu mēs vienkārši nedaram neko. Un tikai katru nedēļu saucam valdības sēdes pa 3 reizes dienā, lai nolemtu, teiksim, cik tur cilvēkiem atrasties bāriņā kopā, vai cik tur cilvēkiem iet uz restorānu. Un nobeigumā, es domāju, ka gan jau viss būs labi, jo cilvēkam ir no dabas iedzimstāts arī pašaizsardzības instinkts un daudzos gadījumos tos lēmumus, kurus organismam tas ir tikpat kā ēdiens, kurš nav pieņemams, nu, cilvēks atgrūš un dzīvo tālāk. Tāda ir mana nostāšana jautājumā. Lieliski, paldies! Es divas lapas esmu pierakstījis pilns ar jūsu tēzēm, ko mēs darīsim, mēs arī pēc konferences arī uztaisim tādu kopsavilkumu, lai pēc iespējas vairāk cilvēki, lai mēs varētu padalīties ar jūsu domām arī, un bija tiešām ļoti, ļoti vērtīgi to dzirdēt visu. Paldies jums liels, un es tiešām vēlu jums veiksmi, jums ir ļoti, ļoti svarīgs un būtisks darbs. Es nemaldos, 3% no jūsu ražojuma nonāk tikai Latvijā, pārējais tika eksportēts. Pareizi, mēram? Tieši tām, un uz vairāk nekā 40 valstīm pasaulē. Ka jūs esat tieši tas paraugs, uz ko būtu jātiecās daudziem uzņēmējiem. Mārs nākošs, paldies jums liels, lai jums laba diena un nedēļa.